Jau no pērnā gada beigām uz Mulksalas ielas krasta promenādes, vairāk nekā 2 km garumā no AB Dāmja līdz Mulksalas aplim redzami strādnieki un tehnika. Pie promenādes esošie uzņēmumi ir pārliecināti, atjaunotā vidē cilvēki noteikti gribēs pa to pastaigāties vairāk. Tā uzskata arī sastaptie Rīgas iedzīvotāji. Kopumā es teiktu, ka ikdienā tas ir, protams, nav tā, ka apkārt dzīvo ļoti daudz cilvēku, bet tie, kas te dzīvo, viņi labprāt pastaigājas. Tur ir paredzēts, es saprotu, sporta laukums un uz priekšu arī cits labi iekārtotas vietas, tā kā es domāju, ka noteikti aktivitāte būs lielāka. Pagaidām arī vīzija nav redzams, kas tur īsti būs, bet jā, tā kā šeit ir tāds pilsētas centrs. Es domāju, ka turistiem būs interesanti pastaigāties gar cevišķi mūsu bibliotēku sēku. Krasta promenādes atjaunošanas darbi pašlaik ir pusē, un lai gan darbi ir it kā plānots, ir dažādas tehniskas lietas, kas ir mainījušās. Būvniecībai ir paredzētas 10 kārtas, bet zināms, ka pēdējo kārtu, kur bija paredzēts veidot gājēju tiltu pie Rail Baltica tilta, veikt nevarēs. Pilsēta šobrīd vadās no tās informācijas, kas ienāk, kā ir zinām, šobrīd tad satiks ministri iesnieguši šo informatīvo ziņojumu par Rail Baltica projektu virzību, jāstās, ja viņi apstiprinās, tad principā tas pilsētai dos kaut kādu laikrāmi, kādā formātā Rail Baltica projekts tiek īstenots kopumā. Šobrīd pilsētā tāda informācija precīzi nav, mēs nezinām, kurā gadā tilts atsāksies vai neatsāksies. Attiecīgi saņemot šo provizorisko informāciju, tad jau pilsēta pieskaņo savā pusē šos te veicamos darbus. Darāmo darbu tāpat vēl ir daudz. Promenādes saguma izbūve, konstrukciju izbūve Daugavā un citi. Precīzas kopējās izmaksas Krastmalas promenādē vēl nav zināmas, bet varētu būt vairāk nekā 20 miljoni eiro. Promenādes būvdarbus sola pabeigt nākamā gada beigās. Aleksandra Strāmiņa, Evgeņija Kopilova, Haralds Vecpagars, Latvijas televīzija.